aizņemies atbildīgi. Ņemot kredītu, to gan ievēro, gan mēdz ignorēt. Finanšu speciālisti un pedagogi atzīst, ka daudziem, it īpaši jauniešiem, trūkst prasmes izvērtēt savas finanšu iespējas. Jelgavās Pīdols ģimnāzijā jau otro reizi notika lekcija, lai jaunieši pilnveidotu zināšanas par līdzekļu plānošanu. Gluži tāpat kā citi arī Spidos ģimnāzijas 12. Klašu audzēkņi jau domā par mājas, mašīnas un citu ikdienā nepieciešamo mantu iegādi. Un šķiet iecer piepildīšanai nav šķēršļu. Kredītu, līzingu un ātro kredītu piedāvājumu reklāmas gar acīm zibīgu dienu. Apsauvējošo klašu skolēnu attieksmi pret naudas aizņemšanos gan ir visai dažāda. Es domāju, protams, ir labāk nopelnīt pašam naudu, bet, nu, ja ir nepieciešamība, tad ir jāizvērtē savas iespējas, kā var atmaksāt un kā. Es esmu diezgan skeptiski noskaņot, bet, ja vajag, tad vajag, bet principā nē. Spēja izvērtēt savas finansiālās iespējas nav iedzimta. Tā ir jāapgūst. Par legālo, bet nevienmēr traudzīgo naudas biznesu skolēnu runā arī ekonomikas stundās. Un jau otro reizi skolā viesojas lektors, kurš jauniešiem skaidro un īpaši uzsver to, kas līgumos parasti rakstīts pašiem mazākajiem burtiņiem. Mēs to, principā, klausījāmies jau otro gadu, un tas nebija ne grama sliktā, kā tas bija pagājušo gadu. Tas tikai nostiprināja to vēlmu, ka es negribētu ņemt. Ja viņa ģimenē pārunās tās lietas, ja bērns aiziet mājās un viņš stāst skolā, viņš ir dzirdējis to, vai skolotājs ir stāstījis to, vai mums bija tāda vieslekcija, un mēs pārunājam tos jautājumus. Un ko tu par to domā, un kā mēs varētu šo te risināt, un vai mēs to varam atļauties nopirkt, vai nevaram atļauties nopirkt, tad es domāju, ka tas jau būs ļoti liels solis uz priekšu. Pēc kredīta reģistra statistikas datiem līdz 2013. Gada 30. septembrim kredītu reģistrā bija iekļautas ziņas par 3.220.361 kredītņēmēju. No tiem 54,7% bija kredīta saistības, kuru apjoms nepārsniec 1000 latu. Sandra Letāne, Andris Pāns, TV Spektrs.